Šovakar raidījumā ugunsdzēsēji pārbauda praktiskās iemaņas mācībās Jēkabpilī. Sēļu sētā būvēs amatu māju. Jēkabpilī norisinājušās ugunsdzēsības mācības, kuru laikā ugunsdzēsēji glābēji pārbaudīja savas praktiskās iemaņas, kā arī trenēja spējas veikt un vadīt darbus sarežģītos apstākļos. Par mācību norises vietu bija izvēlēts graudu rapšu pirmapstrādes komplekss. Lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvās sabiedrības Latraps graudu pirmapstrādes kompleksā uz ugunsdzēsības mācībām pulcējās ugunsdzēsēji glābēji no Jēkabpils, Līvāniem, Pļaviņām un Viesītes. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbiniekiem ir būtiski iepazīt labības pārstrādes uzņēmumus, jo no ugunsdrošības viedokļa tie ir sarežģīti objekti. Mēs vairākas reizes esam dzēsuši Jēkabpils labība, kur ir. Vairākas reizes esam dzēsuši šāda veida ugunsgrēkus. Tā kā šis ir jauns objekts, tad arī ir viens no iemesliem, lai apgūtu, jo objekts ir sarežģīts, lai darbinieki apgūtu arī zināšanas par šo objektu, par viņa plānojumu, kā viņa piebraukt, kā viņa vieglāk dzēst, lai būtu kaut kādas jau zināšanas, ja, teiksim, kaut kas notiksies. Mācības scenārijs paredzēja, ka uzņēmuma cokolstāva tehniskajā telpā zem graudu torņa izceļas ugunsgrēks un pārslodzes rezultātā žāvēšanas kamerā, kas atrodas 18 metru augstumā, aizdegas arī elektromotors. Šādas ugunsdzēsības mācības ir svarīgas arī graudu apstrādes uzņēmumam. Graudu kalte ir tāds no ugunsdrošības viedokļa riskants objekts. Ir tiešām labi, ka vietējās ugunsdzēsēju brigādes atbrauc ar šo objektu iepazīstās. Un, teiksim, ja tiešām kādā brīdī ir krīze, tad viņi zinās, ko darīt, kā šeit izstās, kāds ir tehnoloģiskais aprīkojums un kā šeit darboties. Ugunsdzēsējiem šajās mācībās bija jādemonstrē nevien ugunsgrēku dzēšanas prasmes, bet arī iemaņas cilvēku glābšanā. Šim nolūkam tika izmantots manekens, kas simbolizēja cietušo. Uzdevumu apgrūtināja tas, ka cietušais atradās nevis telpā, kur izcēlās ugunsgrēks, bet pavisam citā vietā. Ugunsdzēsēju darbam līdzi sekoja novērotāji, kuri piefiksēja visu notiekošo. Šeit mēs, teiksim, vairākā parastā ugunsgrēkā trenējāmies. Bija gan darbs augstumā, gan cilvēku glābšana pazemes šahtā, kad ugunsgrēks augstumā, kas, teiksim, parasti vienā notikumā netiek atspoguļots. Un tāpēc tika šāds scenārijs veidzētu, lai trenētu gan objektu administrāciju, kā rīkoties, gan ugunsdzēsējus. Protams, kļūdas bija kādas tehniskās lietas, kas netika paņemtas, kas netika apzīmētas, tādas simboliskās, kas, teiksim, pēc mūsu normatīviem aktiem vajadzētu tikt ievērotas. Protams, jāņem vērā, ka tāda nestandarta situācija un visiem ir uztraukums. Gan objekta administrācijai, gan ugunsdzēsējiem ir nianses, kas jāuzlabo un jāņem vērā turpmākajā darbā. Praktisko iemaņu treniņi valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbiniekiem tiek organizēti regulāri. Jēkabpils vēstures muzeja brīvdabas nodaļā sēļu sēta apmeklētāju pieņemšanas mezglis ir novecojis. Kases un darbinieku vajadzībām paredzētās telpas ir šauras, turklāt ļauj darboties tikai sezonāli. Tagad zināms, ka šovasar tiks uzsākta amatu mājas būvniecība, kurā būs iespējams uzņemt līdz pat 50 cilvēku lielas apmeklētāju grupas. Ēka tiks izvietota paralēli filozofija lai. Ēkā būs izvietots ne tikai kases mezglis, tāpat arī tolets apmeklētājiem, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tur būs darba kabineti un tur būs arī diezgan lielas telpas izglītojošām programmām, kuras varēs realizēt ne tikai vasarā, bet arī ziemā. Tur būs arī tādas nelielas telpas ekspozīcijām. Amatu mājas būvniecībā tiks izmantotas savulaik demontētās vēsturiskās katoļu draudzes ēkas tehniski labā stāvoklī saglabājušās būves oriģinālās daļas. Jaunā apmeklētāju centra izveida sēļu sētā ir viena iecere apjomīgā projektā, kurā jau veikti nesenie uzlabojumi Krustpils pilī. Būvdarbu izmaksas plānotas 452 tūkstošu eiro apmērā, bet tās tiks precizētas pēc būvdarbu iepirkuma. Būvdarbu termiņš noteikts 360 dienas.
Papildus tam pilsētas pašvaldība paredzējusi paplašināt sēļu sētas esošo automašīnu stāvlaukumu. Sijā Jēkabpils pakalpojumi jau veikuši stāvlaukumu izbūvē nepieciešamos priekšdarbus, bet līdz darbu turpināšanai vēl jāsakārto dokumentācija. Es nedomāju, ka varbūt sēļu sēta ir vienīgais iemesls, kāpēc šis stāvlaukums tiek būvēts. Turpat pāri pretī mums ir viņšīgais kenaparks, kurā notiek pasākumi, kur arī cilvēkiem ir jānoliek automašīnas. Filozofija otrēt veidojas par tādu brīnišķīgu gājēju ielu, kur arī dažādas pasākumi var notikt un aktivitātes, un cilvēkiem ir automašīnas kaut kur jānovieto. Šogad saistībā ar COVID-19 Muzeja brīvdabas nodaļa sēļu sēta nenodrošina radošās darbnīcas skolēniem, bet tādām ir iespēja pieteikties individuāli vai nelielās apmeklētāju grupās. Pastiprinātas drošības režīmā muzejs turpina uzņemt apmeklētājus un aicina sekot līdzi plānoto pasākumu kalendāram viņu mājaslapā. Vienpadsmitajā jūlijā noslēdzās reģistrēšanās Jēkabpils sporta centra organizētajai akcijai, kas aicina piedalīties izaicinājumā skrienot, ejot un braucot ar velosipēdu, sakrāt 350 km, tādējādi svinot Jēkabpils pilsētas 350 gadu jubileju kustībā. Kopā kilometru krāšanā iesaistījušies vairāk nekā 1100 dalībnieki, kuri apņēmušies Jēkabpilī jubilejā uzdāvināt kopā vairāk nekā 234 tūkstošus kilometru. 92% dalībnieku sevi sauc par jēkabpiliešiem, bet 8% jeb gandrīz 100 cilvēku Jēkabpilī jubilejas kilometrus dāvinās nemaz nebūdami no šīs pilsētas. Izaicinājumam reģistrējušās arī dažādas organizācijas un iestādes, un pirmā no tām jau sakrājusi 350 km, tas ir Sijā Jēkabpils PMK sportiskais kolektīvs. Jēkabpils pilsētā uzsākti sadzīves atkritumu konteineru mazgāšanas un dezinficēšanas darbi. Tos saskaņā ar noslēgto līgumu ar Jēkabpils pilsētas pašvaldību veic Sijā Jēkabpils pakalpojumi. Mazgāšana un dezinficēšana ar profesionālu antibakteriālu tīrīšanas līdzekli paredzēta 27. Sijā Jēkā namu pārvalde apsaimniekošanā esošajos daudzdzīvokļu māju atkritumu konteineru laukumos. Tā kā šāda veida apkope tiek veikta divas reizes gadā, Sijā Jēkabpils pakalpojumi aicina iedzīvotājus atkritumus pirms izmešanas konteineros ievietot atkritumu maisos, lai konteineri ilgāk būtu tīri un neradītu nepatīkamas smakas. Kā arī atgādina, ka atkritumu maisus pirms izmešanas konteineros ir jāaizsien. Tas ir īpaši būtiski vīrusa COVID-19 izplatības ierobežošanai, kā arī vasaras periodā, kad augstā gaisa temperatūra rada īpaši labvēlīgu vidi dažādiem mikroorganismiem. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Jēkabpils iecirknis meklē bezvēsts prombūtnē esošo 1982. Gadā dzimušo Jāni Jaranoviču. Vīrietim 2020. Gada 11. Jūnijā no Lielbritānijas ar pārsēšanos Vācijā bija jāatlido uz Latviju, taču līdz šim viņa atrašanās vieta nav zināma. Viņš ir aptuveni 172 cm garš, vidējas miesas būves, brūniem īsiem matiem un brūnu acu krāsu. Ja kāda rīcībā ir informācija par Jāņa Jaranoviča atrašanās vietu vai cita viņa meklēšanai nozīmīga informācija, lūgums zvanīt uz tālruņa numuru 110 vai vērsties tuvākajā policijas iecirknī. Sijā aizkrauklas siltums siltumenerģijas tarifs no 1. augusta samazināsies par 21%, jeb 9,43 eiro par megavatstundu, un būs 35,45 eiro par megavatstundu, kļūstot par zemāko tarifu valstī. Siltumenerģijas tarifu samazināšanās skaidrojuma ar dabasgāzes un iepirktās siltumenerģijas cenu samazinājumu. 14. jūlijā Jēkabpilī Mežrūpnieku ielā vīrietis vedot automašīnu Ford Galaxy atpakaļgaitā uzbraucis laternas stabam. Policijā par šo atgadījumu uzsākta administratīvā pārkāpuma lieta. Savukārt Jēkabpils novada Dignājas pagastā kāds vīrietis vedot traktoru MTZ-82L uzbraucis velosipēdistei, kura negadījumā guva traumas un tika nogādāta ārstniecības iestādē. Traktora vadītājs bija sēdies pie stūras 4 promiļu alkoholu reibumā, kā arī bez transportlīdzekļa vadīšanas tiesībām. Policijā par notikušo ir uzsākts krimināla process. Jūlijā 16:30 pie Jēkabpils galvenās bibliotēkas ikvienam būs iespēja spēlēt pagalma spēles Okidoki, jeb kad mēs augām. Nelabvēlīgu laika apstākļu gadījumā pasākums notiks bibliotēkas bērnu literatūras nodaļā.
17. un 18. jūlijā Latgales mākslas un amatniecības centrs aicinos pasākumu Uguns mālā un stiklā, kur satiksies vairāki profesionāli podnieki, lai kopīgi atklātu cepļa noslēpumus. 17. jūlijā 2020. būs Evijas Vasilevskas prezentācija par Latgales keramiku, vēlāk paredzēta vakarēšana pie āra cepļa. Savukārt 18. jūlijā 2011. Notiks melnā keramikas cepļa izņemšana. Sīkāka programma mājaslapā līvāni.lv. 21. jūlijā 2017.30 Krustpils kultūras namā uz pasākumu Subotki aicina Jēkabpils poļu biedrība Rodasī. 24. jūlijā 2019. Jēkabpils sporta centrs aicina uz vakara pārgājienu Daugavas labajā krastā. Tikšanās pie CSDD Ārijas Elksnes ielā 2. Aptuveni 14 km garais maršruts vedīs uz Jēkabpils militāro lidlauku un Spuņģēniem, tad atkal atpakaļ uz CSDD.